Jūs atceraties Milēnu? Te būs mazs skatiņš no Valdens Waterfest. Ir beigas Waterfestam. Nedraudzējieties ar viņu. Un pēc. Var iesaplāt. Paras Milēnas ceļiem uz iezumot. Ok, pietiek. Ne, kārtīgi uztais bildīt vēl. Milēna ļoti cieta tātad Valdens Waterfestā, bet nekas mēs viņu tagad brauksim apsveikt, jo viņai ir palikuši 18 gadi. Brauksim uz Liepāju. Liepāju 3. It was Metro booming. Used to keep it cool, used to be a fool. All about the bounce in my step. Watch it on the news, what you gonna do? I could hit refresh and forget. Used to keep it cool. Keep it light, stay out of the fight. No one's gonna listen to me. If I write a song, preaching what is wrong, will they let me sing on TV? Should I keep it light? Rau, paņem papilnē vismaz. Es jau centos. Paldies, Eni. Lūdzu, paņems kafiju. So, Eni pieteicās mūsu aizvest līdz turienē, jo viņi ir dabūjis tiesības. That girl is not a driver, man. I'm telling you. Eni, tev ir licence? Jā. Cik gadus jau tu brauc auto? Pagriezies. Rūdim nestrādā labais pagriezies. Jā? Jā. Nē, strādā gan. Es salaboju tagad. Eni, tev labi sanāk. As long as you are on the road. Cik tev jau simt tiesības ir? Divas dienas. Vakar palika 15. Iepaksvēšu tev, sveiki. Kā jūs izrupījāties Liepājā? Nu jā, Eni, jūs sāk gāzēt pie rādām fujakiem. Man mamma uztaisīja daudz stilīgas ziedus. Tā būs arī mūsu dāvana. Es domāju, viņai patiks. Nē, viņa ir dopes pāk, viņa ir dopes pāk. Jo, jau būs riecīgi. Un Ralf, tas Ralf un kā vienmēr ir alkohols. Mēs tikko ieradāmies. Amin, alk. Nē, nu, nereāli nice vieta, kurā vienmēr, like, pasta. Mīt arī nav kā garšā. Man actually likās, ka Milēna ir liels zilīts, un jās varbūt viņa zem ekstrīt. Milēna! Rītīgi tās! Šī ir mūsu jubilāri. I mean, visi jau viņi zina no Waterfesta. I mean, šoreiz Milēna mazliet tā kā labākā stāvoklī kā Waterfestā. Es biju skaidrā vispār. Es jau neteicu, ka tu nebija. Nē, tas tā, jo man daudz jautāja, tu biji Bālī, ka tev tā skaits. Ami, es zinu, ka Rudolfs bija Bālī. Jā, viņš zinu! Es teicu, ka Rudolfam būs iespēja aizzināt šo te burvīgo cigāru, jo viņš tagad ir augstāt. Es tos lielāk uguru. Oh my god, atceries viņš dēk! Mēs vēlējāmies teikt lielu paldies mūsu skatītājiem. Par 6000 subscriberiem. Tas ir diezgan ekstrēmi. Un tiešām paldies visiem, kas mums tik tālu ir atbalstījuši. Tas ir stil daudzums nozīmē. Un mēs turpināsim sagādāt viņu šo lielisko kontentu. Paldies mūsu sadzīvus varbūt nominos, bet tad mums ir jauns profils. Mums esam neaparēt. Paldies. Paldies. Nu labi, es gadu tev zinu daudz. Bet pārējais. Kā? Nu es zinu, ka tu esi atkais gads. Ko es domāju, ka es domāju, ka ir Latvijas? Šobrīd strīdās par to, ka Richards nezinu Eni izdzimšanas datumu. Tā ir ļoti nopietna diskusija. Bet labi, par kam? Kāpēc man jautāja? Tāpēc, ka bija nepieciešams. Vai Richards tiks ārā no šīs situācijas? Tas ir labs jautājums. To mēs uzzināsim nākošajā epizodā. Eni, sejā mēs varam redzēt mazliet sašutumu. Viņa stāv un tiešām ar neticību skatās Richarda acīs un nespēja noticēt, ka vai viņš tiešām būtu aizmirsis viņa dzimšanas datumu, kuru viņa prasīja pirms pāris dienām. Viņa top žina neatceras datumus. Meitenes pašas apgādina. Kāpēc nevajag šitos, kur tu acis pievēlas? Tas ir tā kā sūtāk. Es neatceros tavu vārdu. Vajadzēs, man nevar dot cigāru. Man liekas, ka es mentāli iznīcinu to meiteni, kas tas tāv. Tas cigārs ir tāds spēks, es vienkārši mentāli viņu var izārdīt. Nē, šo nevar. Čalat, ja mēs bez cigāru viņam izārdīt meiteni, tad ar cigāru viņu vienkārši nepamodīsies. Kāpēc tu vēlas man seji tik tūk? Tu klausi ap smirdu, Ralf. Sin, jā, Rūdi, jā. Ralfs, kāpēc Ralfs nelieto vairs alkoholu? Es zināšu, ja jūs negribat ar mani vairs draudzēties. Saņem bija laiks. Oh my god! Nē, Ralfi. Nē, Eni, tu esi akšēji mums kā mazā mazā. Visi ir joki. Ar mūsu mazā Eni, mēs viņu atbildam. Kā mēs viņu atbildam? Mēs par viņu atbildam. Atbildam?
mamma nav tādā no mājām. A jūs tu... nemet? Man ašķi nemet ārā. Es... Hey baby, won't you look my way? I can be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker and this happens all the time. I find out that everybody talks, everybody talks, everybody talks. It started with the whisper. Bet mēs braucam uz šau salūtu. Jā! Bet pie jūras jau var šau salūtu. Jaunajā galā jau viss šau salūtu, ne? Easy! Nu, pilsētā mēs nenomirsim, tā kā es piespredzēju uz trekšanu. Teikšanīgi, ir šaut pilsētā salūtu. Man neuzticies arī? Jā, bet tev es tev pilnībā... Mēs varam šaut arī pie mans mājas pagalmā. Es tev nedzirdu. Ne! Pilsētas centrā? Jā! Eni, Abigail, es jau negribu par terorāk sēdēt. Kādi jaki? Jā, man cildās kājas. Reku, man jaki pie mums kājām. Vismaz kāds cilda manas kājas. Es tā kā visi, kuri nomirst. Mūsu jaki ir padot priekšā. Beidz runāt par tādām lietām. Ričards grib, lai es nomirstu. Labi, labi. Jā, bet Eni, skaties no labās puses. Planētai paliks labāk. Ja tikai par vienādāju mazāk. Tu arī gribi, lai es nomirstu? Es tā neteicu. Bet tikai par vienādāju mazāk. Labi, braucam. Kas ir šādā dienā vislabākais uzlikt mūziku? Vien, apsienam kājām, lai tev ir silti. Ne, tu un bīgs. Bīgses? Velk nos! Salīt mīļam, jā, tu esi daudz vajag cilvēkā dzīvē, bet nu ne jau bīgses. I hold you, baby, you said yes. Inti runā pa drāmu, bet es dziedu. Man ir salūts somā, to es laidīšu. Mācam! Gan jau ir jautājums, kur mēs šobrīd atrodamies? Pie jūras. Vai mēs gribējām atnākt pie jūras? Varbūt. Vai mums patiks? Jā. Pēdējā reizi mēs šeit bijām Summersoundā. Tagad mēs tāpēc vaidīsim salūt. Kas tas sliktākais, kas notiks? Uz, jā. Vienkārši ūdens. Es neredzu neko, Riči. Tā nav jāredz neko. Tu teisi skriesim prom. Jā, tagad aizmugurē. Kur jāskrien? Tu aizmugurē. Uz sirdumu! Skriet! Man tur pārējā salīt! Brāt! Milena! Woo! Tas ir fucking jā! Milen? Milen, šis ir par tevi. Nē, obligāti. Tas bija jā. Oh my god! Jā, pagad. Par jauno gadu! Allah! Es esmu padosīt, lai augstu ūdens. Nē, Eni! Eni! Oh my god! Oh my god! Eni! Tik prāti! Tādīgi praktiski, tas iesās lāpi saulīt. Nē, es neesmu slāpies. Tā nav pornofilma, kur mēs uzmanam. A, tas ūdens viņu nenocēsīs? Nē. Kāpēc viņš tik ilgi dagrējā? Kāpēc viņam nav tā vagiņas viskās? Pārstāv tur pats, lai nofilmē, kā aizdo pols. Kas? Evo, aizdegās! Richard! Richard! Richard, tu gadrīz fucking nomiri! Kāpēc tu neskrēji? Klausies man stāstu. Ej, te d***te savu stāstu, tu gadrīz nomiri! Es idiots! Nē, Džek, ļauj, klausies. Kas tas bija? Klausies man bro, stāstu. Bro, what the hell, tu gadrīz nomiri? Nē, jūs nezatījāt stāstu. Es taisīju eksperimentu. Cik ātri aizlidos koks kopā ar raķetu, vai viņš paliks? Izdarās, viņš paliek. Tāpēc tu kādreiz fucking nomirdi tā eksperimenta. Nē, es man viss šīs brillēm aizgājuši. Tā nebija tādā rati, kur mēs aizgājām. Nē. I mean, promis, ka es gan iznomiru, bet es jau rūdumu to nevaru teikt. Tu kādreiz fucking nomiri. Šā nebija tik trāk, es skatījos. Es ceru, ka es dabūju kadrā, jo tu kādreiz fucking nomiri. Nē, Eni bija man blakus, ne? Tāt kā pēc. Nē, tā nebija. Es gan iznāvi nomirām. Patīk, ka man mašīnā stāv fucking pirotehnika skaisti. Oh my god! Richard, nē! Richard!
Oh my god! Šis ir tas, kā beidzās mūsu Milēnas balīt ar Ralfu divām kūkām. Man ir nekoji tik daudz kūks, lai pietika indiešu ģimenei ar 16 bērniem. Jau tur ir cīgās! Cīgās tas kūks! Oh, Melēnas! Šī ir visu skraidā par lairu, mums izņemot. A kāpēc, kas tev sunim nepatīk, Riķem? Viņam ir kaut kāds mūtiņš, kad man ir pirmais, ka viņš izdara savu mēlumās ar pacīm. Arvien Džeki palika gulēt, un es domāju, kas ir labāk sveic, kā iesākt šo rītu, ja ne rīt skrēja. Piedarīt, mēs bijām vakarā, lēšot gaisā fireworks, kurš tur, tagad es te skrienu. Es esmu aizgājis līdz mola galam, ne līdz pašam, jo ir diezgan slīdā nākmeņa. Es šobrīd negribu riskēt ar savu dzīvību, bet tik tālu vlogā mēs esam tikai pālējušies un riktīgi izpriecājušies. Un es gribēju parādīt to otru nopietnā daļu no mums, kas ir tas, ka mēs... Tas, ka mēs esam viena smagāk strādājušiem cilvēkiem, ko es pazīstu. Un ļoti daudz cilvēku redz tikai to vienu pusi, kur mēs balējamies. Viņi neredz šo pusi, kur mēs ceļamies agri no rīta. Ejam skriet, viņi neredz to, kā mēs ejam uz džimu. Vienīgi katru dienu smagi strādājam, lasam grāmatas, strādājam pilnu laiku darbu. Vienkārši sportojam, uzturam savu ķermeni formā. Un mēģinam veidot YouTube paralēli. Tas nav viegls darbs, un es gribu pateikt visiem tiem novēlējumu un tādu kā atziņu, ka ja tu nevēlies būt tur, kur tu esi šobrīd, tad dar lietas, ko tu nedari šobrīd. Pamēģini jaunas lietas un dari pēc iespējas viņas vairāk, un skaties, nākošu gadu tu noteikti nebūsi tajā pašā vietā, ja tu nedarīji tās pašas lietas. Un tas ir kaut kas, pēc kā es šobrīd arī mēģinu dzīvot, un mēģinu izmēģināt jaunas lietas, un skatīsimies, kur tas man novedīs. Labrīt, mans sieviete. Kafeja gultā. These bitches lost souls, oh, and I know it. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Rarys and Robux, these hoes are cheap.